Džeims Krēgers ir vācietis jurists un strādā Eiropas tiesā Luksemburgā. Viņš latviešu valodu iemācījies, jo viņa sieva ir latviete, lai gan abi mājās runājot tomēr angļu valodā. Es gribēju mācīties latviešu valodā, lai varētu sarunāties ar viņas ģimeni. Es sāku mācīties ar grāmatu palīdzību. Un es domāju, ka latviešu valoda ir viena no vissarešķītākajām valodām, kuras esmu saskāries. Es domāju, gramatika ir ļoti kompleksa. Es domāju, ka ir līdzības ar vācu valodu, bet īpaši vārdi ir tik atšķirīgi. Un Džeims zina, ko runā, jo bez vācu, franču, angļu un latviešu valodas ir arī iemācījies igauņu un dāņu valodas. Emanuela Fransoa stāsts ir līdzīgs. Arī viņš ir apprecējis latvieti un iemācījies valodu, lai sarunātos ar sievas ģimeni Liepājā. Un es tikai klausies, ko viņi saka, un es pamēģinu runāt. Ja? Un tas ir viss. Man nebija lekcija, valodas lekcija man nebija. Un, nu, man ir grūti, protams, ja? Bet ja cilvēki runā lēna, tad viss ir kārtībā. Tad es vēl saprotu. Atšķirībā no Džeimsa, viņš latviešu valodu apguvis klausoties, un tāpēc, kā pats smējas, runājot ar kurzemnieka akcentu, norājot galotnes. Bez galotnē runājāt, un tad man nav jādomā, ja tas ir genitīvs vai lokatīvs vai datīvs. Viss man ir tas pats. Šī jums nav pirmā svešvaloda. Cik viegli vai grūti vispār ir latviešu valoda salīdzinājumā ar citām valodām? Es domāju, ka jāgrib runāt pareizi, tad ir ļoti grūti. Bet jāgrib tikai komunicēt ar cilvēkiem, tad ir vienkārši, es domāju, nav problēma. Valteram latviešu valoda nākusi vieglāk, jo tajā mājās runā abi vecāki, dzīvojot Luksemburgā. Pēc tam 4 reizes nedēļā Eiropas skolā notiek latviešu valodas un literatūras stundas. Kādā valodā tu skaiti galvā? Godīgi visās 3 valodās skait. Es bieži domāju 3 valodās reizē – angliski, franciski un latviski. Nav tā kārreiz, kad skolā jāpilda ir mājasdarbi franču valodā un ir citi priekšmeti, tad vēl mājasdarbs latviešu valodā, ka liekas, nu, kur es ar to latviešu valodu iešu? Es nemelošu, man dažreiz ir tāda sajūta, jo nākamgad es braucu uz universitāti un man vairs nenotiks latviešu valodu, es vairs nemācīšos latviešu valodu. Tā ka, nu, varbūt tas valikties drusku bezjēdzīgi, bet tomēr ir svarīgi to latviešu valodu saglabāt, jo es viņu noteikti lietošu visu dzīvi ar ģimeni. Un tā vienkārši mana dzimtā valoda. Es esmu latviets un ir tomēr svarīgi viņu iemācīties. Ilze Nagla, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija no Luksemburgas.